pavisam nesen mūsu rokās nonāca ļoti unikāla fotogrāfija, kuru līdz šim mēs nebijām redzējuši. Nonāca no kāda virsnieku meitas, kā 1923. Gadā šeit baznīcai maina torņus. Lai gan šīs baznīcas Daugavpils cietokšņa teritorijā vairs nav, tas saistās ar starpkaru periodu, kad te tika dislocēta 4. Zemgales divīzija. Jāteic, šis miera periods ir vismazāk pētītais vēstures posms Daugavpils cietoksnī, kam īpaši tika veltīta izglītojoša ekskursija. Šis cietoks atradās robeža tūmā. Tūmā bija Baltkrievijas, Lietuvas robeža, ne tik tālu arī Krievijas robeža, un lai gan tas bija miera laiks, tik un tā, tas, ka šeit atradās vesela divīzija, tas spēlēja lielu lomu. Gan no arhīvu ierakstiem, gan veciem avīžu izdevumiem tiek apkopoti fakti par notikumiem, kad te uzturējusies Latvijas armija. Tomēr lielākais devums ir cilvēkstāsti un dalīšanās ar unikālām liecībām no to personāla arhīva, kā arī atmiņas ne tikai par militāriem procesiem, bet arī sadzīvi. Mēs esam ļoti arī pateicīgi galvenā ārsta Bruno Blosvalda meitai par to, ka viņam ir devusi šādus te viņas mātes memoāru fragmentus, no kuriem mēs uzzinām ļoti daudz unikālu liecību. Par to, kā viņas iekopa savus dārziņus, kādi izskatījās viņa dzīvokļi, kāds bija iekārtojums, kādas bija bāles, kā vajadzēja gērbties, kāda bija šīta uzvedības, kādas bija uzvedības normas. Kamēr ģenerālis nebija pamatis bāli, neviens nedrīkst tā aiziet, kamēr ģenerālis dejoja, bija jādejo visiem. Vairāk ekskursiju dalībnieki bija ieradušies, lai izzinātu savu ģimenes locekļu gaita šajā cietoksnī. Savukārt daudziem tā bija pirmā iepazīšanās ar šo vēsturisko objektu. Distancēt zinājām. Un tur vīru radi. Nē, bet tēvs un vectēvs tie ir dienējis un naudas. Varbūt speciāli pat braucot tiešu? Tieši speciāli šodien braucām šajien. Es arī ļoti maz zināju, tikai tik, cik kādreiz pamatskola ekskursijā biju, bet tad pilnīgi savādāk izskatījās. Un tagad viss mainījies, ir ļoti skaisti un atjaunots viss. Es daudz neko nezināju, tikai cik garām bija braucis, redzējis, kad ir vispār tā cietoksnis bija. Piemēram, uzzināju kaut ko jaunu, ka tas par tā baznīca ir bijusi, kuras nemaz nav. Un ka tur bija gan pareizticīgajiem, gan laikam katoļiem tie altāri. Es pirmo reizi šeit, un tā kā man viss pārsteidza, nebija tās. Es nezināju, ka vispār šeit ir tāds cietoksnis. Nu jā, būtībā jā, tas ir galvenais. Mēs to cietoksni kā tādu nezinājām. Šobrīd Daugavpils cietoksnis vairāk veic kultūras centra funkcijas. Tomēr kā sveicienu Latvijai simtgadei paredzēts atjaunot pieminekli 10. aizputes pulka brīvības cīņās kritušajiem karavīriem.